Vairāki politikas eksperti izteikušies, ka pēc tam, kad vienotības līderis Olvita Āboliņa netika pārvēlēta jaunajā saimes sasaukumā, ticams, ka partijā notiek ietekmes sfēra pārdala. Turklāt vienu no vadošajiem politiskajiem spēkiem satricinājis tā biedra Dzintars Daķi iespējamais balsu pirkšanas skandāls. Kā tas maina vienotības ietekmi valdības veidošanas sarunā, to jautāsim vienam no koalīcijas veidošanas sarunu dalībniekiem, ārlietu ministram Edgaram Rinkēvičam. Labrīt, Rinkēvičs kungs. Cik liels šobrīd ir tās iekšējās nesaskaņas vienotībā un kā tās ietekmē sarunas pēc jūsu vārdiem? Jo gan ZZS, gan arī tikko Gaidis Bērziņš teica, ka ir jūtamas problēmas sarunu gaitā. Nu, es nedomāju, ka tās problēmas ir jūtamas tieši vienotības dēļ. Mēs redzam, ka vairāk mūsu koalīcijas partneri nāk ar saviem uzstādījumiem. Piemēram, Nacionāla apvienība ļoti vēlās koalīcijā redzēt reģionu apvienību, savukārt Zaļo zemnieku savienību to nevēlās redzēt un patiesību sakot, tas, ko šobrīd cenšas darīt vienotība cenšas konstruktīvi veidot valdību un izstās sarunas par kaut kādām iekšējām ietekmes pārdaliem. Pašā vienotībā nav tiesa tā, nav. Vienotības valde vēl svētdien tikās. Vienotības valde pilnībā apliecināja atbalstu Solvitai Ābotiņai. Kā jūs zināt, tad Ābotiņas kundze bija komandējumā, kā saimes priekšsēdētā Itālijā. Tagad viņai atgriežoties, viņa, protams, arī pievienojās komandē, kas teiksim, vadīs sarunas tālāk. Bet tad Brigmaņa kungs un arī Bērziņa kungs mums atzīst, ka īsti partijā pagaidām nesot ar ko runāt. Pat tāds ir šis viedoklis. Partija ir izveidojusi sarunu grupu, un gan Brigmaņa kungs, gan Bērziņa kungs ir bijuši klāt tajās sarunās, ko vadīja Straujums kungs. Tā nelēma, kas šonedēļ vienkārši bija tīri objektīvi, ka nedēļas pirmajā pusē Ābotiņas kungs bija komandējumā, tagad arī ministra prezidenta ir komandējumā. Vienkārši tā ir sanācis, ka mēs esam ļoti tuvu prezidentūrai, mēs esam viena no trio valstīm, un mūsu valsts vadītājiem bieži ir jādodas arī uz pasākumiem, kas saistās ar prezidentūras faktiski jau gatavošanu. Līdz ar ko no tādu viedokļa raugoties, es domāju, ka visa šī kņada ir vienkārši nevietā. Jo pieminējāt reģionu apvienību. Kas ir tas iemesls, kāpēc vienotība arī nevēlas ņemt reģionu apvienību koalīcijā? Nu, kā jau es teicu, tad pamatā tā ir Zaļo un Zemnieku savienība, kas ir skaidri pateikusi nē. Mēs respektējam šo nē pirmām kārtām. Otrām kārtām atcerēsimies arī to, ka tomēr priekšvēlēšana kampaņas laikā, tad, kad bija daudz un dažādi jautājumi, ar ko tad iesiet valdībā, ar ko neiesiet valdībā, tad primārais uzstādījums bija esošā koalīcija. Un pašlaik notiek sarunas. Es zinu, ka Nacionāla apvienība gatavojās laikam šodien runāt. Reģiona apvienība, es zinu arī, ka reģiona apvienība vēlās tikties ar vienotību. Nu, skatīsimies, kas varētu būt tie principi, teiksim, kas varētu būt tās lietas, kāpēc varbūt reģiona apvienībai būtu jābūt koalīcijā. Tajā pašā laikā nu, tie argumenti arī, ko mēs dzirdam ik pa brītiņam, ka tas varētu būt konstitucionālais vairākums, vai vēl kādi argumenti pašlaik īsti arī nepārliecina, bet ir jāskatās nevis tik daudz uz nu, teiksim, krēsliem, kā uz to, kas tad būs tie darāmie darbi un kas ir tie pamatjautājumi, kas valdībā ir jādara, jo, diemžēl, sabiedrībā, man liekas, jau sāk rasties iespējas, un to es nekādā veidā negribētu kultivēt, ka pa priekšu mēs izplēsīsimies par krēsliem un tad domāsim, ko darīt. Ir jābūt citai pieejai. Mums ir ļoti daudz, ļoti svarīgu darbu priekšā, un pa tiem vajadzētu gan vienoties. Tad vai es sapratu pareizi no jums, ka tad šobrīd zaļzinieki visaktīvāk iebilst pret reģionu apvienības ņemšanu koalīcijā, un ja viņi teorētiski mainītu kaut kādu iemeslu dēļ savu viedokli, vienotību šādu variantu vēl varētu izskatīt, un tātad reģionu apvienības būšana koalīcijā redziet, nav vispār. Es šobrīd gribētu pateikt vienu. Mēs gribētu saprast, kas būtu tie ieguvumi, kas būtu tie principi, ja teiksim, reģionu apvienība nāk valdībā, kurus tad mēs, teiksim, liktu valdības deklarācijas pamatā. Es šobrīd negribu spekulēt, kā būtu, ja būtu. Es gribētu, lai mēs nākam nedēļa, kad valsts prezidents aicina visas partijas pie sevis, pirmām kārtām apliecinātu gatavību veidot valdību. Mums ir kandidāts, mēs gribētu dzirdēt arī no citām partijām, ka šīs partijas apliecina valsts prezidentam šo gatavību, un tad beidzot sākās tās reālās sarunas. Kas ir šie principi? Principi, kas, teiksim, ko es gribētu redzēt valdības deklarācijā un ko vienotība gribētu redzēt valdības deklarācijā, neapšaubām ir vairāk iesākto darbu turpināšana. Mums ir ļoti daudz un nopietni būs jāstrādā gan, protams, pie prezidentūras, gan pie budžeta. Teiksim, es domāju arī ienākumu
jautājums un, teiksim, sociālās nevienlīdzības mazināšana, ienākumu nevienlīdzības mazināšana, arī enerģētikas politika. Tās ir lietas, par kurām ir jārunā. Izskanējis, ka tātad saimes deputāts Ins Daldars varētu tikt pie kāda amata vai nu valdībā vai arī Briselē, piemēram, un tādējādi saimes priekšsēdētājs Olvita Āboltiņa varētu iekļūt saimā ar mīksto, tā dēvēto mīksto mandātu, vai tā ir taisnība? Es nevaru komentēt visas balmas, kas skan. Es esmu dzirdējis ļoti daudz un dažādas balmas. Es domāju, ka pašlaik mēs vēl esam tajā situācijā, ka tiek runāts un spriests arī, protams, par to, kāda būs vienotības frakcija, bet es nevaru apstiprināt vai noliegt šobrīd šo informāciju. Bet Āboltiņas kundze, jūsprāt, būtu pareizi ieņemt kādu ministra amatu? Es domāju, ka arī par ministra amatiem mēs varēsim spriest tajā brīdī, un kas tos ieņems, kad būs skaidrība par to, kāda būs, teiksim, koalīcija un kāds būs valdības modelis. Bet es domāju, ka mēs nevaram šobrīd izslēgt nevienu variantu. Es zinu, ka Straujums kundze, kā potenciālā ministra prezidenta ir teikusi, ka viņa ir gatava redzēt Āboltiņas kundzi valdībā, un tas būs, protams, arī Straujums kundzes lēmums. Kāda būs vienotības rīcība, ja apstiprināsies aizdomas par iespējamo balsu pirkšanu Latgalē par labu Dzintaram Zaķim? Kas ir tā politiska atbildība, ko vienotība būtu gatava uzņemties? Es domāju, ka tajā gadījumā, ja šī informācija apstiprināsies un izmeklēšana to pierādīs, tad es neredzu citu variantu, kā, protams, Zaķa kungam. Pirmām kārtām jau acīm redzot būs tādā gadījumā jārunā ar izmeklētājiem krimināla procesa gaitā un varbūt arī, teiksim, tur tas viss var beigties ar tiesas spriedumu. Kas attiecās uz politisku atbildību, nu neapšaubām, ka tādiem cilvēkiem vienotībā nav vieta. Bet ko es gribētu atzīmēt? Pašlaik ir ļoti daudz nepārbaudītas informācijas. Ir ļoti daudz arī dažādu spekulāciju. Tomēr ir nepieciešama objektīva, un es ceru ļoti ātri izmeklēšanu. Vai viņam būtu jāpamata amati, piemēram, saimes komisijā? Nu, viņš jau ir šobrīd, kā jūs zināt, atkāpies no frakcijas vadītāja amati. Es domāju, ka kamēr nebūs skaidrība, viņš nevar ieņemt nekādus amatus, teiksim, saimā. Bet vēlreiz, tas ir ļoti nepatīkami, ko mēs dzirdām, bet mums ir arī jādod iespēju cilvēkam aizstāvēties, taču tādā gadījumā, ja tās, teiksim, visas baumas un informācija, kas ir šobrīd pārbaudes procesa apstiprinās, tad šeit rīcībai, protams, jābūt skarbai. Vēl pavisam īsi par šo te portfeļu sadali. Vai Zaļo un Zemnieku savienība un vienotība spēs panākt vienošanos par satiksmes ministriju, kā izskanēs, tas ir viens no iemesliem, kāpēc sarunas ir tādā kā mazliet strupceļā? Tas nav viens no iemesliem, kāpēc sarunas ir strupceļā. Šobrīd viens no iemesliem tiešām ir jautājums par reģionu apvienību. Tas tomēr ir būtiskais jautājums, tāpēc, ka tas ir tādā gadījumā jautājums par koalīcijas paplašināšanu. Ir pieteikts, protams, pretenzijas uz vairākām atbildības sfērām, no dažādām partijām. Taču es domāju, ka gadījumā, ja mēs vienojamies, protams, par darāmiem darbiem un arī atbildību un, teiksim, šo te ministru, sadalījumu valdībā. Te es domāju, ka nebūs tādi jautājumi, kurus nevarēs atrisināt. Es domāju, ka visiem būs tomēram jābūt gataviem uz kompromisiem. Pārēsim pie ārpolitikas. Ārvalstu eksperti izteikušies, ka kopš 21. Gadsimta sākuma tuvojos austrumos, kad ASV iegāja Irākā un kopš Arābu pavasara sākuma, situācija kļūs tikai sliktāka. Vai jūs varat tam piekrist? Es nedomāju, ka mēs varam saistīt to ar, teiksim, notikumiem, kas bija 2002. gadā Afganistāna, Irāka. Es domāju, ka tas, ko mēs redzam, tieši tuvajos austrumos, tā saucamajā Arābu pasaulē, jau no 50., 60., 70. Gadiem diezgan ilgi valdīja dažādi diktatoriski režīmi. Un patiesību sakot, acīm redzami, viņi savas iespējas bija izsmēluši. Vai tā būtu Lībija, vai Ēģipte, vai kāda cita valsts. Un tas, ko mēs šobrīd redzam, mēs redzam tiešām ļoti nopietnus politiskus sociālus procesus, kurā faktiski šīs sabiedrības, arī tuvajos austrumos, lielā mērā varbūt arī meklē savu identitāti. Diemžēl mēs redzam arī ļoti nopietnu, teiksim, islamistu un ekstrēmistu. Un ar islamistiem es šeit nerunāju par reliģiju, šeit runāju par noteiktu politisku virzienu, vēlmi faktiski pārņemt varu, uzspiest savu dzīves modeli, un diemžēl, protams, ka atsevišķos gadījumos arī Rietumu pasauli, Eiropas Savienība, Amerikas Savienotās valsts
nav bijušas gatavas, teiksim, adekvāti reaģēt. Vēl viens no šiem karstajiem punktiem šajā tieši konkrētajā krīzē ir tātad Sīrijas pilsētas Kobanes ieņemšanas mēģinājumi. Cik nozīmīgi šobrīd ir Turcijas iesaisti šajā situācijā? Ļoti nozīmīgi, kā mēs zinām, ka Turcija ir ļoti ietekmīgs un liels spēlētājs reģionā. Tā pašā laikā mēs arī zinām, ka pati Turcija faktiski lielā mērā ir, zināmā mērā, apdraudēta. Mēs zinām jau, ka faktiski no Sīrijas krīzes sākuma ir bijuši gan mēģinājumi, teiksim, apšaudīt Turcijas teritoriju. Varbūt tas ir noticis netīšām. Mēs redzam, protams, arī to, ka Turcija faktiski uzņem ļoti lielu bēgļu skaitu no Sīrijas un faktiski no visu reģionu. Mēs redzam arī to, ka lielā mērā Turcija ir arī tā valsts, kas faktiski var arī, teiksim, tikt apdraudēta no šīs tā saucamās ISIL, jeb Islama valsts, vienalga, kā mēs to saucam, teroristu puses. Tāpēc Turcijas iesaistīšanās cīņā pret teroristiem Irākā, cīņā pret teroristiem Sīrijā ir ļoti nozīmīga. Pieļaujot, ka Turcija neiesaistās šajā konfliktā līdz brīdim, kad tiek pārkāpt tās robežas, jo mēs zinām, ka Kobāna atrodas ārkārtīgi tuvu Turcijas robežai, vai tas varētu būt tas brīdis, kad mēs pēc ilgiem laikiem redzam NATO 5. Pantu darbībā reāli? Jā, un neaizmirsīsim to, ka NATO 5. Pants attiecās pilnīgi vienādi uz visām dalību valstīm, vai tā būtu Latvija, Lietuva, Rumānija vai Turcija. Ja notiks uzbrukums Turcijai, tad neapšaubāmi 5. Pants automātiski sāk strādāt. Tur vispār diskusijas nevar būt. Vai varētu būt arī, piemēram, amerikāņu sauszemes karaspēku iesūtīšana? Es šobrīd negribētu, teiksim, spekulēt par to, kas varētu būt. Un es, protams, nevaru runāt Amerikas Savienoto valstu vārdā, bet es domāju, ka mums ir jābūt gataviem uz to, ka NATO dalību valstīm visām būs jāsniedz visa veida atbalsts, kāds ir iespējams vienam no mūsu alianses dalībniekiem, ja tiešām notiek uzbrukums, ja šīs valsts ir apdraudēta. Tātad arī Latvijai? Neapšaubām, tieši tāpat kā Turcija ir sniegusi atbalstu mums gaistāpus patrulēšanā, tieši tāpat kā Turcija ir gatava sniegt atbalstu mums, arī mēs esam gatavi sniegt atbalstu. Tā pašā laikā es negribētu arī šobrīd satraukt sabiedrību. Mēs nerunājam šobrīd nekādā veidā par Latvijas karavīru sūtīšanu uz Turciju. Šobrīd tas nav dienas kārtībā, un es domāju, arī nebūs dienas kārtībā, bet mēs runājam par daudzām citām aktivitātēm. Viena no tām, piemēram, ir pastiprināt finanšu plūsmu kontroli, teiksim, izlūkošana, pretizlūkošana. Tur ir ļoti daudz ko darīt. Jūs gatavojaties rosināt valdību piešķirt naudu cīņai ar Ebolas vīrusu Āfrikā. Ko šis lēmums liecina par situācijas nopietnību? Kāda ir tā summa? Situācija kļūst ar vienu nopietnāk. Šobrīd, protams, es gribētu saskaņot summu, bet tradicionāli mēs piešķiram finansējam dažādiem fondiem no 30 līdz 50 tūkstošiem eiro ietvaros. Tai pašā laikā tas, ko mēs lasām šobrīd, jau Spānijā, jau ir arī gadījumi Francijā atklāti. Mums ir jārēķinās ar to, ka mūsdien pasaulē, kur ceļošana ar lidmašīnām faktiski ir tāda, kas var jebkurā brīdī, kaut vai arī šeit Latvijā, izraisīt arī kādu uzliesmojumu vai kāds cilvēks var atbraukt no Afrikas vai kaut vai tīri netīšām kaut kur Eiropā pat būt saskarē ar Ebolas vīrusu pārnēsātājiem. Tas ir nopietni, un es domāju, ka mums ir daudz svarīgāk darīt visu un arī mūsu iespēju robežās darīt visu, lai palīdzētu cīnīties ar šo vīrusu Afrikā, nevis sagaidīt, ka kaut kas notiek tepat pie mums. Un mēs nekad nevaram pateikt, kurā brīdī, teiksim, tas var notikt Latvijā vai Igaunijā vai vienalga. Līdzekļi noteikti būs tā vērties. Es domāju, ka būs tā vērta, un es domāju, ka mums ir ļoti rūpīgi jāpārdomā arī, ko mēs vēl varam darīt, lai palīdzētu. Protams, es gribētu arī tomēr, lai mūsu atbildīgās iestādes arī būtu gatavas un sagatavotu nepieciešamos rīcības plānus, kas attiecās arī gadījumā, ja kaut kas tāds notiek šeit. Vēl pavisam īsti noslēgumā Simona Vizentāla centrs kritizē Latvijā iestudēto mūziklu par latviešu aviatoru Herbertu Cukuru. Cik, jūsuprāt, ir pamatot šie pamatumi? Pirmām kārtām tas ir absolūti privāts pasākums. Tie ir nekādā veidā cilvēki, kas nav saistīti ar valsti. Es tomēr domāju, ka, protams, ievērojot vārdu brīvību, un katram ir tiesības, teiksim, teikt, darīt, ko viņš domā. Es no savas puses teiktu, ka, lai ko varbūt arī cilvēki runātu labu par Cukuru 30. Gados, tomēr viņa dalība arāja komandā
lai vienalga kādā lomā tā būtu, tomēr ir faktiski tas, kas man liek teikt, ka es neredzu, ka ir pamats viņu apdziedāt, es tomēr drīzāk teiktu, ka šāda veida uzvedumi, nu, man liekas, nav laba gaume un nav nekādā veidā no manas puses, teiksim, atbalstām. Tā pašā laikā es arī, protams, pieņemu to, ka cilvēkiem var būt cits viedoklis, jebkurā gadījumā, nu, no savas puses es varu teikt, ka, manuprāt, šī te dalība arī komandā nav apdziedāšanas vērta, bet tas jau ir protams, tas, ko, lai nu vērtē paši skatītāji, tā pašā laikā, nu, valdības pozīcija ir tā, ka tas nav labs. Paldies par sarunu.